Ministru kabinets ir apstiprinājis grozījumus noteikumos, kas paredz pretplūdu pasākumu projektu iesniegumu atlases kritērijus. Ir apstiprināts papildu finansējums, kas nepieciešams Daugavas aizsargdambja stiprināšanas projektam Jēkabpilī. Līdz ar to projekta kopējais finansējums ir noteikts vairāk nekā 16,9 miljoni eiro, no tiem Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējums palielināts par vairāk nekā 3,6 miljoniem eiro un sasniedz 14,3 miljonus eiro. Nacionālo līdzfinansējumu veido valsts budžeta līdzfinansējums 1,8 miljonu eiro apmērā, kā arī pašvaldības līdzfinansējums vismaz 641,3 tūkstošu eiro apmērā. Jēkabpils novada pašvaldībā uzsver, ka tagad, kad ir saņemts apstiprinājums visam nepieciešamajam finansējumam, vietvara drīkst slēgt līgumu ar būvdarbu iepirkumu uzvarētāju SIA Jēkabpils PMK. Tas nozīmē, ka tuvākajā laikā uz Daugavas aizsargdambja varētu sākties būvdarbi. Vienlaikus Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka saistībā ar aizņēmumu, kas novadam jāņem, lai stiprinātu dambi, šobrīd ir bremzēti citi autoceļu un ielu atjaunošanas projekti, kuriem nepieciešami aizņēmumi. Tas tiek darīts, lai nākamajos gados nebūtu situācijas, ka ir izsmelts pašvaldības kredītlimits. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.